Re, viss ēters ir te! Un Ukrainas armija pēdējos gados ir spēcīgi attīstījusies, turklāt Ukraiņu karavīri ir ļoti patriotiski un motivēti. Ja vien viņi spēs neļauties provokācijām, rīkosies profesionāli un augstasinīgi, tad Ukraina izturēs un uzvarēs. Par to pārliecināts Latvijas armijas instruktors, kurš apmācījis simtiem Ukrainas bruņoto spēku pārstāvju. Gins Viļams ir karavīrs ar gandrīz 20 gadu dienesta stāžu. Aptuveni pusi šī laika viņš ir bijis instruktors, kas apmāca citus karavīrus. Kopš 2018. Gada Gins sadarbības līguma ietvaros sagatavo arī Ukrainas karavīrus. Nacionāla bruņotā spēka instruktori, skolas instruktori kopā ar regulāro spēku vienību instruktoriem un zemesardzes instruktoriem devās tieši apmācīt karavīrus. Tad mēs bijām tieši tie, kas apmāca. Mēs apmācījām nodarbību sagatavošanu un vadīšanu, un vēlāk jau mēs arī viņus apmācījām un sagatavojām nodarbību izvērtēšanai. Pēdējo apmācību kursu mūsu instruktors novadīs pavisam nesen, un tikai otrdien, pāris dienu pirms kara sākuma atgriezies Latvijā. Viņš rēķina, ka kopumā šajos gados apmācīs simtiem ukraiņu karavīru. Ja mēs runājam par tieši apmācību Sauszemes spēku 184. Mācību centrā, tad tas orientējošais skaitlis varētu būt ap 400. Sadarbības pirmsākumos Gintu ļoti pārsteidz, cik atvērti jaunām zināšanām ir Ukrainas kolēģi. Gan mūsu karavīriem, mūsu instruktoriem ir augsta motivācija dienai strādāt, sasniegt rezultātus un iet uz mērķi. Un tieši tāpat arī ir Ukrainas, kas instruktoriem ir sevišķi ļoti izteica, ka viņi grib attīstīties un viņi grib mācīties. Jā. Arī morālais noskaņojums un patriotisms Ukraiņu karavīros esat īpaši augsts. Gints spriež dzīve pastāvīga apdraudējuma ēnā Ukraiņu puišas pamatīgi norūdījusi. Kā nekā Austrumu Ukrainā karš turpinās jau 8 gadus. Viņš viņus ir salēdējis, jā, viņi ir vienoti mērķi, viņi saprot, kāds ir mērķis, un viņi arī dodas un paraksta šo līgumu ar bruņotajiem spēkiem, tad viņi saprot, ka viņi aizsargā savu tēvzemi. Jā, šis ir tāds punkts, kas ļoti stipri izceļās uz visu fonu. Viņi ir noskaņoti cīnīties par savu valsti, par savu tautu, par savu neatkarību, par saviem mazbērniem. Viņi ir gatavi, viņi ir patrioti savā vietā. Protams, viņi arī saprot to, ka neizbēgami būs upuri. Protams, viņi arī to saprot, bet tajā pašā ziņā tur nav panikas. Arī Gints seko līdzi notikuma attīstībai un kara gaitē, bet viņš ne uz brīdi nešaubās. Ukrainas armija ar visu tiks galā. Man ir pārliecība, ka Ukraina noteikti pārvarēs šo krīzi un pateicoties bruņotajiem spēkiem. Jo viņi ir profesionāli sagatavoti, viņiem tagad ir atbalsts, un es domāju, ka viņi pārvarēs. Ģirds Zvirbulis, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.